Nu, es sāku spēlēt 3,5 gadu vecumā, tepat Jelgavā. Un pirmo reizi uzkāpu sludām 2 gadu vecumā. Tēvs uzlika. Viņš pats bērnībā tur spēlē, viņam tur pašam īsti nesanāca. Viņa neatlēda vecāku uz Rīgu trenēties. Taču pats amatieru līmenī līdz šim spēlē. Nu, ne. Nu, es tā kā neatceros, bet nu, teicu tas ir to, ka viņš gulēja ar ķiveri man blākus un cimdiem. Viņš vilka nost, tad nu, es sāku raudāt. Un tā jau no tā laika, kad tā mīlestība ir pret to hokeju. Tētim noteikti tā ķivera nav mainījusies ļoti ilgi. Nē, kaut kādas, nē, viņam ir tagad jauni, jā. 3,5 sāk. Jā. Sāk trenēt ar vecākiem, man liekas, tur pirmie treneri tiem pašiem den 7. Bija. Nu kas tu, man liekas, kas bija agrākie vai kas tur sāka, tad tiem es arī pakāpeniski arī tur. Pēc kādiem pāris gadiem kaut mans komandas vecums sāk veidoties un tad es ceru nezinu. Es ar tētim dažreiz saku, un ko tik agri, nu, neļauj mašīnītēm paspēlēties. Vienmēr bija arī prieks. Uz treniņu braukt bērnudārtā nevajadzētu dienas gulēt. Nu, nē, tas jau, man liekas, labi, kāds ir, kas iemet. Bet, nu, visu jau bērnībā mums visiem patika, tur tie turnīri, medaļas visiem gribēs dabūt. Nu, nē, kaut kā pats un sev tas bija sanācis. Vienmēr gribēs iemest vairāk pašam tās balss ar nāca klāt. Par to arī prieks. Nē, bija 2 gadi lido vēl. Ā, 2 gadi? Jā. Jā. Aizmāni. Jā. Jā, un Harry Brandt, Ralf un Dekīmo. Nu tāda neliela, jā, jau bija daudz vēl arī zināja, bez lido. Man bija Igors Ļepiģevs, Aleksandrs Cicurskis, Gunts Pujāts, Kārs Liepiņš, Maksims Bogdānovs, Nikolas Sličonaks. Nu, bija jau tāda, pieņemsim, nu kā es teiktu, tie labākie gadi, kas bija tādi, nu, tādi jaunieši jau 16-19 gadi, tur jau visās aktivitātes tur noteikti, tur aiziet tur. Bija grūti šķirties no čaļiem, bet, nu, ja gribētu turpināt spēlēt hokeju, bija kaut kas jādara. Nu, pēc, var teikt, 5,5 gadiem, ko es nodzīvoju bez vecākiem, mājās bija sākumā grūti atgriezties, bet pēc brīža pieradu. Zin kā, kaujās dzīvoju, tagad mājās atbrauc, pājies tira, nav jādomā. Tas tāds gan ir labs klusiņš. Bija pirmais vispār play-offs tāds nopietnis. Nu, bija tāda mandrāža pirms tāds sākuma. Nu jā, bija tāda diezgan mandrāža, jā. Varbūt pirms pirmās spēles vēl nelikās, ka kaut kas īpašs. Bet pēc pirmās spēles saprotu, ka play-offs ir pilnīgi kaut kas savādāks. To, ka kāda spēle ir kaut kas savādāks. Viena kļūta var maksāt daudz ko. Katru gadu vēlētos. Un vēl pie tam kādu gadu varētu vēl uzvarēt. Beigta hokeja es vēl nevēlos. Vēl paspēlēt ļoti gribas. Vēl par agri, jā.